Re, viss ēters ir te! Kamēr jaunās valdības izveides process joprojām ir visai samezglots, ielikstot pauzē jautājumā par atbildības jomu sadalījumu, daudzas nozares gaida izlēmīgus soļus, reformas un risinājumus. Daudz tiek izcelta enerģētika, aizsardzība, arī izglītība un inovācijas, tāpat speciālisti mūdiena neaizmirst par veselības aprūpi. Kā valsts attīstības mērķis, kur ir daudz un kur īstenošanai naudas, nekad nav pietiekami daudz, strukturēt tuvākā un ilgākā termiņā. Par skatījumu, kāds ir biedrībai Latvijas formula 2050. Mēs izstājāsim tās valdes locekli Gundaru Bērziņu. Labrīt! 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 Vispirms, lūdzu, ieskicējiet šīs biedrības pamatus. Latvija 2050 ne pirmoreiz mēs runājam gan, bet tomēr nav pārāk bieži, varbūt dzirdēts tas jūsu, tas tā platforma mērķis, ko jūs skatāties. Tātad uz 2050. Gadu, kas jāsasniedz vai? Jā, teiksim, biedrība 2050 bija izveidota ar mērķi skatīties ilgtermiņa. Dot tādu ilgtermiņa redzējumu par iespējamiem Latvijas attīstības scenārijiem. Un tas idejas autors bija profesors Mārtis Auziņš, un tādā veidā izveidojās tāda interesentu kopa Latvijas universitātes, pie Latvijas universitātes, kura arī strādāja šajā biedrībā un organizējot dažādas konferences par dažādām tēmām. Un pēdējā bija tieši par šiem Latvijas attīstības stūrakmeņiem, bet kopumā mēs skatāmies tādiem Latvijas svarīgiem aspektiem, un ilgtermiņu. Nevis tādu ļoti īstermiņu, bet kā būtu ieskicēt tādus pamat elementus, kas ir svarīgi attīstībai tieši. Jā, bet nu, vai jūs varat arī iezīmēt plašāk šos priekšlikumus, ierosinājumus? Vai tie ir vairāk vizionāri, vai tie ir vairāk tādi deklaratīvi, nu, mums vajag vairāk naudas veselības aprūpē? Vai tie ir tiešām tādi konkrēti, mums ir jāatīsta konkrēta veselības aprūpes nozare, ieguldot tur tik un tik daudz? Tāpēc ka, jo un tāpēc būs tas un tas no tev? Nē, mūsu ideja, ja runājam par konkrētu šo pēdējo mūsu konferenci, kas saistīts Latvijas attīstības turakmeņiem, tā galvenā ideja bija tieši tajā, ka mēs pieaicinām ekspertus, kuri varētu iezīmēt to, kas ir svarīgs. Un mēs nerunājam par ļoti konkrētiem, sauksim to tā, uzdevumiem tieši, ko darīt veselības ministrijai. Mēs runājam, kādi būtu tie attīstības virzieni un kā mērīt progresu šajos attīstības virzienos. Jo, kā mēs zinām, jebkādu procesu plānojot, mēs varam, kā lai saka, atrast neskaitāmus ceļus, kā sasniegt šo mērķi. Ļoti svarīgi ir izvirzīt ļoti konkrētus, teiksim, virzienus, nu, piemēram, demogrāfijas attīstība vai enerģētiskā neatkarība. Ja mēs sakam, eksperti piekrīt, ka šis ir ļoti svarīgs jautājums, tad lēmums, ko tieši darīt, tas jau ir valdības kompetences. To lēmumu pieņēmēja kompetences jautājums, zināšanu kompetences un pētījumu jautājums. Bet svarīgi ir, ka mēs tomēr pasakam, ka Latvijas enerģētiskā neatkarība, piemēram, ir ļoti svarīga. Un mēs to mēram ar ļoti skaidriem izmērumiem kritērijiem, piemēram. Mūsu piedāvājumā bija vismaz 90% no Latvijas ražotās enerģijas, ir Latvijā ražot patērētas enerģijas, Latvijā ražot enerģiju. Latvijā ir iespējams saražot tik daudz enerģijas šobrīd vai tuvākajos 10 gados, lai tiešām 90% mēs patērētu paši savu? Jā, nu šobrīd, ja mēs runājam par šobrīd tas īstenībā nav iespējams, bet tāpēc jau ir 2050. Un es domāju, ka mēs to varam sasniegt, ja varam arī ātrāk. Un tas virziens uz to, ka mēs to varam izdarīt, ir noteikti, jo vēja enerģija, saules enerģija, kas ir Latvijā salīdzinoši maz attīstīta. Tā kā šādi virzieni tik noteikti. Bet, nu, teiksim, šajās ekspertu apspriedēs ir iezīmēs, nu, cik tad daudz mums vajadzētu vēja parkus, cik tad daudz kādus saules paneļus, cik daudz varbūt šīs te mazās kodola stacijas? Vai tas jau tas valdības sīkākais uzdevums? Tur jau tā jau viss tās konferences ideja. Mēs iedalījām četrus tādus lielus blokus, kas ir pirmais bloks ir Latvijas identitāte un drošība, kurā ir iezīmēta galvenie attīstības faktiski virzieni. Otrs bloks ir ekonomika, jo kaut kādā veidā mums ir jānodrošina Latvijas identitātes attīstība. Ceturtais ir sociālā sfēra, ceturtais lielais bloks, kas ir nepieciešams, lai saprastu, kā mēs iesaistam sabiedrību un kā mēs sadarbojamies savā starpā. Un kurš par ko atbild, teiksim tā, lai mums būtu šis sociālais kontrakts. Un ceturtais tāds lielais bloks bija bloks par to, kā efektīvi pārvaldīt valsti. Un tātad šie četri bloki, ja katrā no tiem mums ir skaidrības, ko darīt un kā mērīt rezultātu, tad mēs kopumā
virzamies pareizā virzienā, līdzsvarot attīstību. Dažādas ekspertu domnīcas tomēr jau ik pa laikam ir gan risinājušas vidēji, tālāk termiņa piedāvājumus. Un šajā situācijā, es domāju, atsaucoties uz tēzi, ka ir jāpārzina sava pagātne un cik veiksmīgi ir iet līdz šim, lai varētu sekmīgi atspērties nākotnē. Kā ir ar šo mērķu sasniedzamības vai, kā jūs teicāt, izpildes rezultativitātes mērījumiem, varbūt skatoties uz iepriekšējiem plāniem? Vai tas arī ir bijis jūsu biedrībai kaut kā pietverts klāt pie uzdevumiem, paskatīties, kā iepriekšējās lielās koncepcijas, nu, respektīvi, Latvijas 2030, ko mēs jau drīz gatavojamies sasniegt, cik veiksmīgi ir izdevies iet soli pa solim? Šo mēs analizējām tādā kontekstā, ka to vairāk eksperti izteicās. Un ekspertu galvenais vērtējums bija, ka bija šo rādītāju, Nacionāla attīstības plāna ir ļoti daudz. Un ja tev ir ļoti, ļoti daudz rādītāju, kuros puse ir izpildīta un puse, pieņemsim, nav izpildīta, ir ļoti grūti saprast, vai mēs kopumā esam strādājuši labi vai slikti. Tas mūsu piedāvājums, ko mēs arī mēģinājām šajā konferencijā ar vien vairāk uzsvērt, bija tas, ka mums vajag izvēlēties tādu, angliskos peer group, vai teiksim to grupu, pret kuru mēs salīdzinām savus sasniegumus. Un tas arī bija prezidenta uzstādījums, ka mēs atpaliekam Baltijas līmenī. Un ideja tāda, ka ja mēs skatāmies uz ekonomisko ideju attīstību, tad mēs varam salīdzināties un mērīt progresu pret to, kāds ir progress mūsu kaimiņu valstīs. Nevis pret saviem iepriekšējiem plāniem. Jā, un tā ir tā būtiskā atšķirība, ka šajā konferencē faktiski ievirzīts tika identificēta, ka pret pagātni mērīt ir daudz vienkāršāk nekā pret kaimiņu sasniegumiem. Jo tā ideja ir tāda, ka, nu, piemēram, mēs augam 3%, viņi aug 7%. Rezultātā pat pie 3% izaugs mēs vēl ar vienu atpaliekam. Un apstākļi mums vairāk vai mazāk ir līdzīgi Latvijā, Lietuvā. Un tādā veidā katru šo rādītāju valdības deklarācijā būtu jāiekļauj ar ļoti konkrētiem, saka, mēs gribam augt dinamiskāk nekā pārējie. Tātad izaugsmes rādītājiem jābūt lielākam nekā Lietuvā un Igaunijā. Jūs pirms mirklīšu minējāt arī valsts pārvaldi, kas arī ir apskatīta jūsu domnīcā pagājušā nedēļā. OECD publiskoja pētījuma rezultātus, kas parāda, ka Latvijā sabiedrība vidēji uzticis mazāk valsts pārvaldē nekā citās attīstītajās OECD valstīs. Šodien, starp citu, Latvijas tirdzniecības rūpniecības kamera arī savu pētījumu publiskos, kur arī ir pētīta valsts pārvaldes efektivitāte. Priekšlikumi būs par to, ko darīt, lai tā būtu efektīvāka. Pēc kādiem mērījumiem, kas ir secinājums no jūsu domnīcās priestā, tad saprast, kurā brīdī valsts pārvalde mums tiešām būs kļuvusi efektīva? Tad, kad visi būs apmierināti ar to? Starp citu, profesora Žaneta Ozoliņa, kā reize tieši šo pētījumu arī mūsu konferencē apskatīja. Un tas interesantais secinājums bija tāda, ka valsts pārvaldē jā, bet ir institūcijas, kurām Latvijā uzstāts vairāk, nu, piemēram, pašvaldībā. Un viens no mūsu priekšlikumiem, kas izrietē no šīs konferences, bija tas, ka mums vajag daudz vairāk iesaistīts lēmumu pieņemšanā tieši pašvaldības, jo uzticības līmenis pašvaldībai ir augstāks tajā pašā pētījumā. Un mūsu priekšlikums, viens no priekšlikumiem tieši valsts pārvaldes efektivitātes jautājumā bija tāds pasaulē zināms mērījums, kā sadarbības izmaksas ar valsti, kas tiek mērītas laika patēriņā, konkrētos pakalpojumos, ko mēs saņemam no valsts, nu, cik man vajag laika, lai saņemtu kādu izziņu, cik vajag nepieciešams laiks, lai iegūtu kādu apstiprinājumu kaut kādam projektam. Un otrs ir naudā, kas varbūt tik pārvērst naudā. Un šis ir, nu, angliski to sauc, transaction costs ar valsti. Šādā veidā mēs varam ļoti efektīvi mērīt to, cik mēs izvēlamies grupu ar pakalpojumiem un cik laika katram iedzīvotājam patērē šādu pakalpojumu, pieņemsim, saņemšanai. Un šādā veidā mēs varam diezgan ātri pateikt, vai mēs esam kļuvuši efektīvāki, vai neesam kļuvuši efektīvāki. Piemēram, identitātes kartes. Tagad, varbūt nopaļot no sarunu, konkrētais jau tagad posms, droši vien ne par 50 gadu posmu, bet vismaz par 4 gadu posmu valdība jaunā varētu savā deklarācijā mēģināt spriest un vienoties. Ir kaut kādas lietas, ko jūs jau šobrīd arī, nu, mums šeit esot ēterā, varētu atsvaidzināt, atgādināt vēlreiz, nu, par ko tad obligāti domājam, kur skatāmies strukturēti, konkrēti, izmērāmi, lai, nu, nebūtu tā, ka mēs pret pagātni mēroties esam zirgā, bet pret kaimiņiem mēroties, nu, tur sētmalē. Nu, tas bija viens no tiem priekšlikumiem par ekonomikas rādītājiem, piemēram. Tas ir divi rādītāji, kuri mēs ļoti uzsvērām, ka tiem būtu jābūt. Tas ir Latvijas attīstības dinamika salīdzinājumā ar Baltijas valstīm. Un tad izaugsme lielāka nekā
nekā kaimiņu valstīs. Otrs rādītājs būtu vidēja alga, kuru mēs varam atkal salīdzināt nevis ar pagātni, bet vidēja alga Lietuvā, Latvijā un Igaunijā. Mūsu rādītājs vismaz ir vienāda ar, piemēram, Igauniju vai Lietuvu, kur ir, kā mēs zinām, ir augstākas vidējās algas. Šis būtu ekonomikas jomā. Otra ļoti būtiskā lieta valsts pārvalde bija tiešais transakcijas izmaksas ar valsti. Un sociālā ziņā tas ir vienlīdzība, nevienlīdzības mazināšanas rādītāji. Un, ja mēs runājam par to bloku, kas ir saistīts ar tieši Latvijas identitāti, tad profesors Ivars Austers ļoti uzsvēra šo nepieciešamību par vienotu izglītības sistēmu latviešu valodā bez dalījuma, teiksim, krievu skolas, kas māca latviski, bet ir šī vienotā izglītības sistēma, kur ir mēs soļi jau šeit virzienā ir spēcīgi. Ir, bet tam ir jābūt izdarītam ļoti īsā termiņā, ka mēs izaicinājām vēl daudz, kā zinām, problēmas arī ar skolotājiem un tam līdzīgi, skaidrs, ka tur vēl ļoti daudz darba ir darāms, bet pilnīgi noteikti ceram, ka dzirdīgas ausis jūs izstrādātie priekšlikumi arī sastaps un paldies par sarunu šorīt. Paldies. Paldies, ka atnācāt. Gunārs Bērziņš no biedrības 2000, Latvijas formula 2050 runājot par dažādiem izmērāmiem tajā skaitā mērķiem valsts attīstības stūrakmeņu definēšanai četros blokos, par ko 28. Oktobrī vērienīgā konferences eksperti sprieduši un tagad arī kopā ar valsts prezidentu šīs iniciatīvas arī tiek virzītas tālāk, kā jau praktiskas politikas.